Re, viss ēters ir te! Šā gada 3. ceturksnī mēneša vidējā bruto darba samaksa valstī par pilnas slodzes darbu bija 1384 eiro. Salīdzinājumā ar pagājušā gada attiecīgo periodu mēneša vidējā alga palielinājās par 82 eiro jeb 6,3%. Savukārt vidējā neto alga 3. ceturksnī bija 1013 eiro. Ņemot vērā patēriņu cenu kāpumu, neto darba samaksa samazinājās par 12,9%, un tas liecina par algoto darbinieku pirktspējas strauju krišanos, turklāt jau 3. ceturksni pēc kārtas. Vienlaikus darba devēja vēl nesteidzas celt algas, lai kompensētu inflāciju. Es domāju, tās lielākās korekcijas mēs potenciāli varētu redzēt nākamgad, lai gan, protams, ka zināmi pasākumi būs jau vērojami 4. ceturksnī, ja? Respektīvi, kas jau ir arī izskanējuši publiski, ka pietiekami liels skaits uzņēmumi kompensēs potenciālo cenu pieaugumu ar vienreizēju piemaksu veikšanu. Ja? Vai tas varbūt ir vienreizējs vai varbūt nedaudz izstiepts laikā, bet tik un tā tas pagaidām tiek veikts ar tādu, terminētu soli. Un šajā ziņā arī ir vēl tāds jautājums, uz ko vēl īsti nevaram atbildēt, respektīvi, cik lielā mērā tomēr varētu pātrināties algu pieaugums kā reakcija uz augsto inflāciju. Šā gada 3. ceturksnī vidējā darba samaksa mēnesī pirms nodokļu nomaksas par pilnas slodzes darbu lielāka par vidējo valsti bija finanšu un apdrošināšanas darbību nozarē, informācijas un komunikācijas pakalpojumu nozarē, profesionālo, zinātnisko un tehnisko pakalpojumu jomā un citās nozarēs.